Veseli zobi un skaists smaids – tas ir tas, ko mēs vēlamies ik viens, bet nevienmēr aizejot pie zobārsta ar visiem šiem daudziem darbrīkiem vairs var ko līdzēt, un mums mutē parādās ieliekamās protēzes. Kā ar tām sadzīvot un kā tās labāk kopjamas, par to mums pastāstīs dakters Ozoliņš. Notiek tā, ka dzīves laikā tiek zaudēti ne tikai piena zobi, bet dažbrīd arī zaudēti tiek pastāvīgie zobi. Un tad šie zobi tiek aizvietoti ar mākslīgajiem zobiem. Lai protēzes kalpot ilglaicīgi, ir nepieciešama viņu kārtīga kopšana. Vai protēzes ir arī jāmaina, vai tās ir uz visu mūžu? Diemžēl ir tā, ka protēzes, kuras tiek izgatavotas, viņas nebūs uz visu mūžu, viņas ar laiku būs jāmaina. Lai protēzes ilgāk kalpot, tās ir svarīgi pareizi kopt. Protēzes ir tāpatās kā arī savi zobi. Ir kārtīgi jātīra ar zobu birsti, jānotīra gan no ārpuses, gan no iekšpuses, un pēc tam jāizmanto arī dezinficējošie līdzekļi. Viens no ražotājiem ir vācu kompānija Kvizer ar Protefix produktu grupu. Protefix piedāvā plašu produktu klāstu, protēžu fiksācijas krēmu, fiksācijas pulveru un oderes, kā arī attīrošās tabletes. Viens no Protefix produktu klāsta ir Protefix aktīvais tīrītājs. Tad viņš ir tabletēs, un šīs tabletes ir jāizšķīdina remdenā ūdenī. Pirms protēze tiek attīrīta ar aktīvo tīrītāju, viņa obligāti ir jānotīra kārtīgi ar zobbirsti, tad jānotīra kārtīgi visi zobi, un arī, protams, protēzes iekšpus kārtīgi viss ir jāiztīra ar zobbirsti. Kad aktīvā tīrītāja tablete ir izšķīdusi ūdenī, tad ievietojam protēzi glāzē ar ūdeni tā, lai pilnībā protēze tiktu nosekta. Protēze glāzē tiek ievietot uz 15 minūtēm, un šī laikā protēze tiks attīrīta no nevēlamajām baktērijām, kuras rada nepatīkamu mutes smaku. Turklāt jāatceras, ka viena tablete paredzēta tikai vienai lietošanas reizei. Lai nodrošinātu labu un stabilu protēžu fiksāciju, ir Protefix fiksācijas krēms. Protefix fiksācijas krēmam ir vairāki veidi. Ir parastais fiksācijas krēms, kas ir īpaši stiprs un noturīgs. Otrs variants ir Protefix fiksācijas krēms ar aloe vera, kas ir ar īpaši kopjošām īpašībām. Un vēl viens ir Protefix fiksācijas krēms, kas ir bez garšas, smaržas un aromātiem. Atšķirībā no citiem fiksācijas krēmiem, Protefix krēmu var klāt uz mitras protēzes. Krēmu uz protēzes uzliek par nelieliem gabaliņiem, pēc tam protēzi ievieto mutē un stingri piespiež uz dažām sekundēm. Viens no senākajiem protēžu fiksācijas līdzekļiem ir Protefix fiksācijas pulvers. Pulvers ir 100% dabīgs, un tas tiek izgatavots no jūras aļģēm. Pulverim nav garšas un smaržas, un tam ir stipra fiksācija. Protefix fiksācijas pulvers ir piemērots jūtīgai mutes dobumu gļotādai, kā arī pie nelielas iekala daudzuma. Pulvera lietošana ir pavisam vienkārša. Uz tīras un mitras protēzes paņemam, uzberam pulveri. Un tad protēzi var ielikt mutē. Protefix produktu klāstā ir arī protēžu fiksācijas oderes, kas ir īpaši izstrādātas gan augšžokļu, gan apakšžokļu protēzēm. Oderes jo īpaši ir piemērotas protēzēm, ja viņas tikko ir izgatavotas, vai arī tanīs gadījumos, ka protēzes jau kaut kādu laiku ir lietotas un vairs ideāli nepieguļ. Oderes sastāvā ir jūras aļas un viskozes šķiedrs, kas ir mutes gļotādai nekaitīgs. Turklāt arī oderes lietošana ir gaužām vienkārša. Uzlieciet oderi uz protēzes, piegriežam attiecīgi oderes malas pēc protēzes izmēra, iemērcam oderi uz 10 sekundēm remdenā ūdenī. Tad izņemam ārā, notecinam un ar jebkuru no oderes virsmām uzliekam oderi uz protēzes. Protefix produktu klāsts tiek regulāri papildināts pateicoties pētījumiem un sasniegumiem jaunākajās tehnoloģijās un patreiz pārstāv plašāko iespējamo kopšanas un fiksācijas līdzekļu klāstu, kāds vien iespējams. Rūpējieties par savām protēzēm, izmantojot Protefix produktu klāstu, un tās jums kalpos ilgāk. Raidījuma nākamais sižets par kādu īpašu masāžu. Vibrācijas dziedinošo efektu biomehānikas zinātņu doktors Aleksejs Ņemčenko izpētījis un apgūs visos sīkumos. Viņa konstruētie vibromasāžas aparāti iedarbojas ar frekvenci, kas atbilst mūsu organismu fizioloģiskajām īpašībām, ko radījusi pati daba. Iedarbojoties uz ādu ar vibrācijas metodas stingri noteiktā frekvenču diapazonā un ievērojot noteiktu spēka pielikšanas virzienu, var panākt vēlamo efektu. Impulsi nonāk muguras smadzenēs, tālāk galvas smadzenēs un seko atbildes reakcija. Medicīnas centrā Vibromed pēc palīdzības griežas pacienti ar dažādām vainām. Pateicoties šai terapijai, mugurkaulas kriemeļos notiek labvēlīgas izmaiņas. Cietušie kriemeļi atvirzās cits no cita, izzūd nervu saknīšu saspiedums. Labi rezultāti gūti ārstējot osteohondrozi, ceļu un gūžu locītavas. Jums te kaklā pakarināts kāds aparāts, tas nav nejauši. Jā, jo tas aparāts ar vibrāciju palīdzību iznīcina parazītus zarnās, kas man ir iepirinājušies un izraisījuši smagas problēmas, ekzēmas uz kājām, ja? Un arī uz visu organismu alerģisku reakciju. Ja? Bet ar vibrāciju palīdzību un šīm procedūrām man tiek pirmkārt stiprināta imunitāte, otrkārt tiek labāk asinsrite organismā un vienmēr sakot, tiek iznīcināti tie parazīti, attīrīts organisms un es ātrāk ceru, ka tikšu uz kājām. Vibroterapija ir efektīva metode astmas, dažādu elpceļu slimību un sēnīšu ārstēšanai bronhos, resnajā zarnā un kuņģī. Dakteris Ņemčenko vibroterapiju atzīst par ideālu, lai ārstētu iesnas un deguna blakus dobumu iekaisumus. 3 gadiņi un sākām iet bērnu dārzā. Parādījās elpošanas ceļu problēmas. Akūts bronhīts. Obstruktīvs bronhīts. Jo būtībā tradicionālā metodē tas ir tātad medicīnas preparāti ir ventolīns un hormonālie preparāti. Gribētos no tā vēl izvairīties. Un tad mēs atradām šo iespēju kā vibromasāžu. Pašreiz mēs esam bijuši 4 reizes. Jāsaka, ka iesnas vispār pirmajā momentā bija pēc pirmās jau. Tad šīs vibromasāžas, varētu teikt, pazuda, bet uz attiecīgu bronhu un plaušu problēmu mēs pašreiz risinām. Pedagoģijas doktora Viestura Kraugsta ģimenē vibroterapijas dziedinošās īpašības izmanto jau ilgstoši. Sakarā modernām barībām klonētiem ar e-konservantiem bija parādījušās modificētas jaunas slimības. Viena no tām ir obstruktīvā plaušu slimība kroniskā, kas ir līdzīga astmai, smok nost, hormonālie preparāti un nekāda efekta. Vibrācijas rezultātais jau vairāk kā gadu. Nezinu, ko tas nozīmē vairāk. Vibrācija ārstē arī ginekoloģiskās slimības – miomas, fibriomas, mastopātiju un olnītes iekaisumus. Ar speciāliem paņēmieniem izraisot mehānisku audu kairinājumu, ļauj ādai gan labāk justies, gan arī izskatīties. Tā tiek risinātas kosmētiskās problēmas, kā palielinās muskuļu tonus, intensificējas asins plūsma, mazinās arī grūmbas. Pirms jebkuras procedūras veikšanas ārsts izvērtē pacienta veselības stāvokli un, ja nepieciešams, veic iridodiagnostiku vai datorizētu neirofunkcionālo diagnostiku. Vibromasažierus iespējams iegādāties un izmantot arī mājas apstākļos. Sākumā es biju paciente, jau esmu arī speciāliste. Esmu iegādājusies šo burvīgo aparātu, lai palīdzētu saviem ģimenes locekļiem, lai pati sev varētu palīdzēt. Jaunums – vibrācijas platforma. Stundas ceturksnis, kas pavadīts uz tās, var aizstāt 2 stundas sporta zālē. Speciāli vingrojuma komplekss palīdz panākt figūras korekciju, uzlabo vispārējo labsajūtu un palīdz arī cīnīties ar celulītu. Raidījuma noslēgumā parunāsim par vēsumu. Ne par to, kas šobrīd valda uz ielas, bet gan par to, kas spēj dziedēt. Tas ir tiešām pilnīgs jaunums, un Latvijā nekad nav bijis. Laikam skanēs, ka es lielos, bet es teikšu, ka man pašam tā ideja radās. Es no vienas puses esmu ārsts, psihoterapeits, man ir pacienti, bet no otras puses esmu uzņēmējs un jau ilgāku laiku darbojos kā konsultants. Un skatoties, ka daudziem cilvēkiem ir bezmiegs, un arī man pašam tā kā reizēm aizmig grūti, un tad to spilvenu grozi no vienas puses uz otru, kad viņš sasilst, man radās doma, ka būtu baigi forši, ja būtu tāds spilvens, kas visu laiku paliek vēss. Un tad es ievadīju Googļos cool pillow, vēss spilvens, un tad man tieši izsitās ārā Chillow. Un skatījos, ka Amerikā ir tāda firma SuSoft, viņi to ir izgudrojuši, arī nemaz nav tik sen kā 10 gadu atpakaļ patentējuši, un ļoti Amerikas iedzīvotāji ļoti priecīgi. Arī Eiropā viņi tirgo, Lielbritānijā. Es viņiem aizrakstītiem Chillow menedžeriem, īpašniekiem, uzrakstīju, ka ļoti forša ideja, ka man ar tādu pat, un ka varbūt mēs varam sadarboties. Ja? Un viņi teica, ok, ja? Ka jūs varat dabūt distribūcijas tiesības Baltijas valstīm, un tā nu es esmu nodibinājis jaunu SIA, ekomēdi, kas pārstāv Chillow Baltijas valstīs. Spilvēna nosaukums Chill ir tā kā vēsums, dzestrums, savukārt pillow ir spilvens, un tad salikt kopā divi vārdi. Vēss, spilvens, jā, tas būtu tulkojumā. Kaut gan patiesībā šī ierīce, precīzāk būtu teikt, ierīce nav spilvens, bet ir spilvena paliknis. Tikai 2 centimetri biezs, un to var ļoti ērti lietot, uzliekot uz spilvenu virsū, jo otrā pusē ir tāda fiksējošā plūskaina virsma, viņš nekur neslīd. Un var arī likt pāri spilvenu pārvalku, lai, ja negrib gulēt uz to plastmasīgo, kaut gan šis plastmasīgais ir medicīnisks materiāls, un arī uz to var patiešo gulēt, nav tā, ka tur nosvīstu vaigs. Princips darbības ir ļoti vienkāršs. Kā radiators mašīnā aizvada siltumu no motora, tā šeit vienmēr, ja mēs guļam, ir virsma, kas nav kontaktā ar mūsu galvu, ar mums, un tas šeit ir speciāla sistēma, ūdens šķiedru sistēma, kas ļoti efektīvi aizvada projām siltumu. Līdz ar to tas palīdz dzesēt. Mičigānā ir veikts pētījums, ka cilvēki, kas lieto Chillow, aizmieg pa 69% ātrāk un jūtas labāk izgulējušies. Tas bija tas sākums, bet pēc tam dakteri atklāja, ka tā ir ļoti lieliski ierīce, jo viņi arī var ērti aplicēt, aplikt riņķī. Nav tikai tā, ka jāguļ un spilvens. Un līdz ar to mediķi sāka ieteikt ļoti daudzām citām indikācijām, jeb stāvokļiem, pie kuriem būtu lietot. Jā, tāda ļoti plaši pielietot indikācija, man jāsaka, Amerikā un Lielbritānijā, jo pie mums vēl Latvijā nav pieredze, bet tā ir menopauze sievietēm, kad ir karstuma viļņi, pat līdz 80% gadījumos, tad šeit Chillow lieliski palīdz gan tos karstuma viļņus, gan naktas svīšanas mazināt. Tad nākamā tāda indikācija, ko pediatri ļoti iecienījuši bērnu ārsti, kad bērniem ir paaugstināta temperatūra, ne tikai bērniem, arī pieaugušiem cilvēkiem, bet tad mehāniski atdzesēt. Bērns daudz labāk jūtās un uzreiz varbūt nevajag lietot visus Tylenols, paracetamols, bet ja vajag, te var kombinēt. Tad nākamā lieta ir visas traumas. Jā. Pie traumām viennozīmīgi uzreiz momentāni vajag augstumu. Kā tad pielietot praktiski Chillow? Šeit guļ meitene, pieņemsim, viņai ir paaugstināta temperatūra, drudzis, jā. Viņai jau te ir Chillow, un ja viņai vēl piedevām ir galvas sāpes un varbūt migrēna, tad mēs varam ļoti smuki aplicēt vēl Chillow uz pieres. Un ja tā uzliek, tad cilvēks ir pilnīgi vēsama un jau jūtās labāk. Chillow ļoti ērti var lietot, ja ir akūtas muguras sāpes, ja savilktas, nospazmējušies muskulīši, mēs varam pacelties, jā, un te var to spilventiņu pabīdīt tālāk vienkārši, un cilvēks guļ, nu, arī galvai vajadzētu, bet tad ir vēsums vai nu sprandas josla, plecu josla, īpaši pēc lielas slodzes no stresa jau arī saspringst muskuļi un tad palīdz atslābināties vakarā. Ja cilvēks pa dienu ir staigājis daudz īpaši karstā laikā un ir kaut kāda iniciāla vēna mazspēja, tad jebkurš dakters rekomendēs pagulēt, atlaisties pēc iespējas biežāk un kājas piepacelt uz spilvenu. Lūk, ja būs kājas piepaceltas uz Chillow spilvenu, tad papildus tiks tonizēta asinsvadi, mazināsies tūzka un kājas daudz ātrāk atžirgs. Ja ir problēma nopietnāk, tad arī iespējams mēs varam papildus Chillow aplicēt kāju ieteņot. Nu, tad ir vēsums no visām pusēm un ļoti ātri tonizēsies. Man sajūtas bija momentāls. Es reiz sajūtu, ka tas tik tiešām ir vēsums, ko es pielieku sev klāt. Agrāk bija termifors katrā mājā, tagad ir jābūt Chillow vēsumam katrā mājā. Tas ir, par to man nav šaubu. Viens no galvenajiem bonusiem, ko es ieguvu, bija tāds, ka man pēkšņi sāka labāk arī un stiprāk augt mati, ko es biju aizgājis pie savas frizieres, un viņi nemaz nezināja, ka es guļu Chillow un lietoju. Un tad, kad viņi izmazgāja man galvu, viņi teica, tu paskaties, tev pilna galva ar maziem spēcīgiem matiņiem, tāds tā kā ezīts, un te arī var redzēt priekšā pilns auga ar maziem matiņiem. Un viņi teica, kas ir noticis, ko tad tu tādu lieto, ka tev tie mati, jā, nu tādi stipri tā kā. Tāds aizīts ir saudzis jaunu mati, un es teicu, ka, nu, es nezinu, varbūt, ka tas ir, varētu būt no Chillow iedarbības. Aktivizācija notiek vienreiz, ielējot 2 litri ūdens un 4 stundas pagaidot, kamēr veido ūdens sistēmu ar speciālu šķiedru putu materiālu. Un šeit arī ir iekšā speciāls vielas, kas nodrošina to, ka tas ūdens nesastāvās. Tāpēc ne tikai viņš nav jāmaina, viņi pat nedrīkstētu mainīt, jo, ja viņi izlies ārā un mainīs, tad nākamreiz tas tiks izkalots šie antiseptiķi, un tas ūdens var sastāvēties. Tāpēc vienreiz aizēja aktivizācija un viss, jā. Ja kādreiz ar gadiem, gadiem varbūt gluži ne, bet dažiem mēnešiem kaut kas iztvaiko, var mazliet pieliet klāt, atgaisot, jo svarīgi, lai šeit būtu vakums, viņš ir jāatgaiso, un tad Chillow var lietot tālāk. Klāt var pieliet, bet mainīt nedrīkst. Es izmantošu izdevību un labprāt aicinātu jebkuru aptieku, jeb veselības veikalu, jebkuru uzņēmēju, kurš uzskatītu, ka tas produkts būtu viņa klientiem, pircējiem interesants, zvanīt mums un sadarboties, jo mēs tā kā esam oficiālie distribūtori, un mūsu tālrunīts ir 26682563, bet, protams, var arī pasūtīt patiešo no mums, izmantojot gan mājaslapu ekomēdi, www.ekosvītriņamed.lv, vai arī zvanot pa šo pašu tālrunu, un tad mūsu kurjers aizgādās, un tas mūsu kurjers ir ne tikai kurjers, bet viņš ir arī konsultants, viņš aizgādās bez maksas. Viens man ir mājās, un viens man ir darbā. Un tad es viņu izņēmu šeit pusdienas pārtraukumā, un kādas, 15 minūtes ir atsēžos šeit pret to spilveni, lieku galvu, un tad tāds vēsums, viņš tā pārņem ir, sākot no tās vidusplecs, jo muguras ir uz augšu, un lēnāk tie uz kaklu joslu ir, un tad tā galva tāda veldze ir un atslābums ir, un arī tas saspringzinājums, kas pirms tam ir bijis, viņš atkal tā paliek arvien tāds plānāks ir, un jūt, ka tā enerģija atkal nāk atpakaļ. Es gribētu arī pasludināt no šī brīža, ja skatītājs skatās laimīgo stundu. Ja tā mazumtirdzniecības cena Chillovam ir 209,90 €, bet pie kam ir ļoti svarīgi, ka tā ir vienreizēja investīcija, jā, tas ir vienreiz, un tas Chillows, ja tur bērns ar šķērītēm nesagriezīs papētīt saturies gadiem, jā, tad šīs stundas ietvaros varētu tagad uzņemt laiku, un tad no šī brīža stundu, ja jūs zvanītu uz telefoniem, telefonu lejā parādās, jā, tad cena būtu 25 lati, vai arī, ja telefoni ir aizņemti, jūs variet atsūtīt SMS, vai arī uz e-pasta info@ekomed.lv. Mēs uzzinājām par šo te vērtīgo izstrādājumu un ar prieku tirgojam mūsu pils aptiekās. Šis vēsais palaknis ir ļoti efektīvs un labs tieši pēc sodu kodumiem, noņemot tusku un niezi. Mūsu pils aptiekas gaidīs jūs Rīgā un Jelgavā.